leduskapi runā fonā tur. Bet mēs arī runāsim tūlīt. Tāpēc, ka šis ir laikam jau ceturtā sērija, ja tā var pateikt, ar reaction uz mūsu vecajiem vidīgiem, kas bija pirms, nezinu, simtiem gadiem ceļas augšu. Jāfilm videoklips. Vai jūs esat gatavi? Vai jūs esat gatavi redzēt? Spiediet laiku, tad mēs zināsim, ka jūs esat nu, gatavi. Gaidām, kad būs laika. Gaidām, kad būs 100 laika, tad mēs sāksim. A, ir? Ir jau. O, nu, tad sākam, tad nu. Tad sākam, bez liekām. Give me oust. Bez liekām papīra tīrīšanām. Un sēņošanām. Jā, nu ko? Sāksim. Vidīgs saucas LB, jā, tas nav tas Latvijas nav. Balzāms, jā, nav. Čis, tas tik tā sāk. Jā. Nu ko? Es nezinu, kas tur būs. Sāk. Diglet, go! Kur tur? Wild Diglet appears. Diglet. What the fuck? Bet, saprati, tas bija... Editing skill. Tad jau bija, tas man liekas, kas 2012. Es skatos pēc savas frizūras. Jā. Jānoskatās vēlreiz. Pačekojiet to editing. Jā. Nu, tas tiem, kuri nezina, Diglets ir Pokemons, jā, kurš no zemes lien ārā. Nu, lūk, jūs bildē tur redzat. Jā, tad vēl nebija tad vēl nebija nekāds Pokemon Go. Tur tad nebija. Nu, ko? Diglet, go! Wild Diglet appears. Diglet. What the fuck, tur fonā tu redzēji? Es tagad atceros, man liekas, viņš bija publicēts kaut kad, man liekas, tavā kanālā. Manā kanālā. Un cilvēki teica, tur pārmeta teica, ka stūrī bongs zināja, ka jūs pīpējat. Bet tas nav mums. Takšto tas tā ir. Davai! Video! Oi, šito jau es zinu. Izskatās līnēs. Nu, šis saucās... Ir ēbs, nu, pusies shoulder definition, nav sāna sūdaini, bet, nu, visu, nu, rokas. Ko tu dari? Nē, zin, man vajag metālu, kaut ko stiprāk vajag. Ķipa prasu, lai nospēlē mūziku. Lai nospēlē mūziku, kaut ko stiprāk. Metālu vajag. Tas bija metāls, tas bija smagais metāls. Tas bija hard rock. Ai, tā bija manas māsas ģitāra. Viņa tik ilgi stāvēja mājās, ka viņa man pateica, vai var izmantot. Un viņa teica, jā, dari, ko gribi. Un tā tapa šis. Jā, tā mēs spēlējām mūziku tajos laikos. Tas bija mūsu rocks, kā saka. Jā, bet nedaudz, jā, lai saprastu cilvēki. Mums tajos laikos, nu arī tagad, bet tagad mazāk, bet tajos laikos ir īpaši, baigi patika kaut ko demolēt un šķaidīt. Tur skapjus, durvis, stiklus, logus, toaletes, podus, jā, divānus, griezt. Jā, divānus griezt, jūs pareizi dzirdējāt. Jā, ar izskapti. Jā. Mums bija... Un ar lāpstu plaukt uz bliestu. Putoplastu plāksies daudzīt ar, ar rokām. Jā. Jā. Ir videoklipi arī, ja spiedīsiet laiku, tad redzēsiet tādas video. Jā, jā, ir. Un jūs saprotiet, un te, protams, debolēt arī pamestajās mājās. Un, ja tur, nu, tajos laikos. Tajos laikos, jā. Nu ko, šis videoklips būs tāds viģiks, ja, no treniņu laikiem, kad mēs vālējām, jeb trenējāmies diezgan bieži un cītīgi. Tas bija ziemā, tas bija ziemā. Tas bija ziemā, un tad jūs sapratīsiet, kāpēc tas notika tā, kā tas notika šajā videoklipā. Cerams, ka tur varēs saredzēt, jo šis ir laikam 3GP. Varēs, neuztraucies. Pikseļains. Nu ko? Skatieties no muguras! Redziet, kā dūmo! Dūmo! Tā kā plīts! Vēl vienreiz! Jūsu reiz! Jā! Jo saprotiet, kad jūs sportojat, jūs uzkarstat. Tas ir tas rezultāts, ārā augsts un nu viss. Jā, un tas bija episki. Tas bija, jā, šis bija tas 2011. Gads. Nav nejausmas, kas ir šis, bet nu sāc. Nu ko? Jā, te zāģme. Jīs, zāģme.
ģimenes pārstāvis. Zāģmeni. Nu, jūs esat gatavi šodien dzirdēt mums beat. Mans brālis filmēja. Šis ir mūsu jaunais aparatūrs! Mēs domājam, būtu... 15 slatu un beats ir jūs! Beats ir jūs! Davai, biškāti! Ir! Kaspar, bītu, Johaini! Jā, bīts! Davai! Pagāds! Tā kā grīts man ir sniegas grīsus! Pacīk dos, ko? Man ir mazā pa 45! Bļā, es dzirdēju! 45! Šis bīts ir jūs! Svarēt uz 2985! 1-1-0! Cēlas, ka tāds nevienam numurs nav tagad. Jā! Ej, nu šis bija prostā piedūriens ar... Jā, nu? Toreiz, nu bija ideja arī kanālā likt toreiz. Nu, kanāls nebija ne tuvu kāds tas ne, ar tagad. Nu, bija ideja likt kaut ko par zāģmeniem, ka viņi taisa tur mūziku kaut kādā līdzīgu. Bet, jā, bija, bet nu... Ir šie tēli pa pilno bijuši. Ir. Nu, pazīt, zāģmeni, tad ir tādi apslēti, daudz par to nezina. Iepriekšējais vidiks. Ar vecajiem videoklipiem, jā, reakšeni. Noslēdzās ar samuraju, kas saka, epizodi samuraju treniņiem. Jā. Un ņemot vērā to, ka nu, mēs gribam, lai jūs redzat šīs vecās epizodes, šeit jums būs iespēja tās redzēt. Tieši tā, un šī jau ir cita samuraju epizode, es nezinu, kas te būs, bet es zinu, ka būs kaut kas ņirdzīgs. Jā, nu ko? Vispirms es gribu palūkt atvainošanos visiem mūsu skatītājiem par manu stūvo operatoru Jāni, ka viņš iepriekšējā sērijā izteicās ne tajos vārdos. Kas tā bija? Es ceru, ka jūs piedosiet šo pamatu stūvo. Tad mēs turpinam. Bet nu, mēs ķersimies nākamajam treniņam. Šodien trenēsim lekšanas zobens. Paņēmien, lai to izpildīt, sākumā vajag iesildīt sienāž muskuļus. Nu ko tā iesilda sienāžu muskuļus, jā? Sienāžu muskuļi. Tas, kad šis ir izdarīts, varam sākt. Atkal. Kur ir zobens? Ej, Jan! Kur ir man zobens? Tas ir operators. No, es nezinu, nav vieta? Nav. Bet viņš ir te! Es ir valdnekstā! Tu dirs pamālis, lai... Kas? Nu, grib zobeni, ja? Nu... Šo, tevi kaņēt pārā, davai, davai! Skatīties! Tā ir tev! Manim labāko es necīksties! Es tik pampelējos tā! Tātad, varam sākt! Šeļo! Tā ir 18 stundas! What the fuck?! Tiekamies nākamā treniņa! 18 stundas tā jādara! 18 stundas, jūs sabiet, nu nē, nu, tā varbūt var kļūt par īstu samuraju, ja jūs dariet un dariet 50, 60, 18 stundas, nu. Es reāli saku, samuraju treniņi bija tik izcili. Man ļoti patika šīs sērijas. Jā, un samuraju... Ak, Dievs. Ai, jā. Tas fight scene bija vislabākais. Jā, izskatījās tā kā lame nedaudz. Jā, bet tas bija speciāli tās filmēs. Bet jā, tas fakts ir reāli, tas padara to par tik ņirdzīgu. Jā, tas bija izcili. Jā. Nu, tas ir šodienai viss no mūsu vidīgiem. Jā, šie tie bija tie vecie videoklipi. Un atkal jāsaka jums sekojošas. Spiediet like, jums patika. Pat ja jums nepatika. Jā, spiediet laik tāpat. Spiediet. Ja būs atkal 1000, tad mēs turpināsim baliest. Jo mums ir vēl tūlīt parādi. Ak, nē, nokrit haustīt, jās. Redziet šito.
cietais disks, jā. Jā. Terabaits. Šeit puse no šī cietā diska ir ar viģigiem pilns. Jā. Tur ir papilno viss. Tur ir tādi viģiki, ko jūs vispār, jums pat sapņos nerādās tādi sapņi, saprotiet. Vienkārši jāspiež jums laika. Jā, jūs gribat redzēt, jo mēs gribam redzēt, jo mums ir tā, ka mēs viņus nesam skatīties paši. Jā, mēs jau nesēžam un neskatāmies. Jā. Mēs vienkārši izdomājam filmēt un tad mēs arī pie reizes atkārtojam to, kas paskatīties. Jā. Nu, jūs sapratāt, ko es tikko pateicu. Jā, tieši. Stulps dažreiz man smadzenes nestrādā. Jā. Vilcieni runā ārpusē tālumā. Jā. Jā, bet to atcerieties, spiediet like. Abonerizējiet kanālu. Jā, atcerieties Gameface. Jā, atcerieties, ka Gameface katru ceturtdienu iznāk. Jūs jāsaprot, ir viena lieta. Jums pašiem arī vajag sākt filmēt savus filmējiet, video. Filmējiet, jā, filmējiet. Nevajag obligāti visu. Publicēt kaut kur, nu. Jā, nevajag priekš sevis. Jā, un tad publicēsiet vai parādīsiet bērniem, kādi bērniem, jūs idioti bijāt agrāk. Jā, es saku, bildes fočēt nav tas, tas nav interesanti. A, vot viģiki, tu uzreiz tā kā, nu... Tu redzi, kā tu dzīvoji. Jā, uzreiz tā kā atgriezies ar laika mašīnu pagātnē. Paskatīties, kā bija toreiz pārējais. Jā. Jā, nu paldies visiem, kas skatījās. Like. Like. Jāpaskatās, vai ir 10 minūtes. Jā, ir, man, jā. Ir 18 minūtes, kas nozīmē laba nauda būs. Šoreiz jau 280 eiro. Labs puncis būs pilns ar ēdienu. Varēs paēst beidzot. Jā. Nu ko, bet spiediet laiku, ja jūs gribat redzēt nākamo šo sēriju, epizodi. Ja gribiet, protams, ja negribiet... Ja negribiet, tad vienkārši tāpat nospiediet laiku par to, ka mēs esam zorbaki. Jā. Ot. Un atkal, ja jums kaut kas nepatīk. Tās pašas šķiltavas, kas toreiz tev bija, jā? Jā. Augsts te ir. Ja godīgi, tiešām augsts. Te ir augsts. Jāiet kurināt, un purināt kādu meiteni. Ah, un nospīdēt laika. A**enās ziņas. Pavisam nesen top 5 sadaļā Gameface raidījumā mēs apskatījām visu laiku labākās stratēģiju videospēles. Iespējams, mēs nedaudz pārforsējām ar šo izvēli, tāpēc, ka Civilization 6, šī slavenā stratēģiju spēle, tika laista pārdošanā 4 dienas atpakaļ. Īsti gameri zinās, kas ir Civilization videospēles. Pirmā no tām iznāca 20 gadus atpakaļ, un tā ir ieguvusi popularitāti pateicoties tās savdabīgai pieejai stratēģijas žanram.